Nu, man jums ir viens jautājums. Vai jūs esat gatavi cīņai? Tieši tā! Vai jūs esat gana spēcīgi? Tieši tā! Gana sagatavojušies? Tieši tā! Vai jūs zināt visu, Tieši tā! kas ir vajadzīgs, lai uzvarētu? Tieši tā! Mīkstie! Jau 5. gadu vada pasākumu. Kāda iespēja šogad? Šis ir jubilejas gads šai spēlei, un šī spēle ir mainījusies gadu gaitā. Mēs sākām pirmajā gadā diezgan ambiciozi ar 30 vietām visā Latvijā. Mēs izbraukājām dažādus mežus, purvus, dažādus vecus pamestus armijas poligonus un esošus un darboties spējīgus. Bija ļoti interesanti, bet diezgan tā pašai organizatoru komandai diezgan sarežģīti. Allaž katru otro dienu celties 2 naktī, doties uz kādu tālu Latvijas punktu, jo pārsvarā tās spēles notika pa Latvijas teritorijas robežām. Un tad jau nākamajā gadā mēs samazinājām spēļu skaitu līdz 11 spēlēm. Tad vēl nākamajā gadā jau līdz 6. Un tagad mums ir 2 gadus jau noteikts 5 spēles visā Latvijā. Var teikt 5 tādos Latvijas novados vai reģionos ar finālu Cēsīs un ar atsevišķu vēl Rīgas spēli. Nu, un tie jaunieši no tuvējām pilsētām dodās uz kādu šo spēles norises vietu. Un mēģina pierādīt sevi, gan izejot apmācības 2 daļās, kas viņiem ir. Viņi apgūst gan pirmo palīdzību, gan vēstures mācību, gan ekipējumu mācību, gan orientēšanos, taktisko pārvietošanos. Un tas viss spēle ir balstīta uz brīvības cīņām, uz laiku, kad mūsu senči cīnījās par Latvijas neatkarību, par pirmo neatkarību. Un man šķiet, ka tā ir lieliski iespēja viņiem ne tikai vēstures mācību grāmatās, kā teikt, iegūt šo teorētiskās zināšanu bāzi, bet arī dabā izskraidīt tās takas, izskraidīt mežus un redzēt, diezgan pietuvināti, kā tad tas varēja būt, kā tad viņu vecuma jaunieši principā arī tajā laikā gāja cīņā. Nebija jau mums tāds profesionāls armijas, bija savākts veci kaut kādi, savākts vecs inventārs, vecs ekipējums no padomju armijas un pašiem jau nekā nebija sava. Un nebija arī tādi profesionāļi. Bija vienkārši jaunieši, tēvi, vectēvi gāja kopā, pameta mājas. Un te viņiem ir iespēja šajā vecumā saprast, kā tas ir. Labi, šī tāda kā spēle, bet tas viņiem daudz maz rada asociācijas kaut kādas. Tā viņi 6 uzdevumus pilda šeit pa teritoriju un beigās mēs noskaidrosim, kura būs labākā tieši kā Jelgavas novadā komanda un tā uzvarētāja komanda dosies uz Stokholmu ar tālīgu. Kā kopumā izskatās Zemgale uz pārējo 5 fonu? Principā ļoti līdzvērtīgi tie jaunieši visur ir līdzvērtīgi motivēti, jo kaut vai lai piedalītos šajā spēlē jau bija jāpiesakās. Un daudz komandas pat atkārtojas, piedalās atkārtoti. Un šodien šeit ir arī pagājušā gada uzvarētāja komanda Sēlijas sargi, ja nemaldos, tā viņi sevi nodēvējuši. Un katru reizi mēs mainām vietu. Jelgavā pagājušais bija pretī Jelgavas universitātei, Lauksaimniecības universitātei, un tagad mēs esam šeit Mežciemā. Un man šķiet, tas ļoti interesanti, kad jaunieši brauc iepazīst arī Latviju, un viņiem ir iespēja redzēt kādu citu pilsētu, ne tikai savējo, kur viņi mācās un pavada lielāko laiku savējo. Bet visur ir motivēti, visur ir disciplinēti un laipni, un nav tā, ka šeit brauc un ir, teiksim, tā neapmierināti ar to, ka viņus komandē izrīko, jo mums ir piesaistīti profesionāla armija, nacionālajie bruņotie spēki, un viņi savu darbu māca, viņi zina lietas būtību, un tāpēc
pašiem jauniešiem tas ir diezgan interesanti iejusties tādā kā realitātes spēlē, kur viņi atbrauc un viņi pēkšņi pirmā komanda, ko viņi izdzird izkāpjot no autobusiem un no mašīnām, ir rota stāties. Un viņi uzreiz spēja norientēties, nomobilizēties, jo viņi saprot, ka nu jau viss atpakaļ ceļa vairs nav. Un tā viņi visu dienu šeit izdzīvo tādā striktā disciplīnā, par ko skolotāji līdzbraucēji ir ļoti apmierināti. Redzēt, ka viņi jaunieši, kur skolā varbūt ir bišķi izlaidušies, šeit atbrauc un teiksim tā, klausa. Un paklausa tām komandām, kuras viņiem sāka. Līdz ar to, es domāju, pašiem jauniešiem interesanti, viņi šo spēli noteikti atcerās vēl ilgu laiku. Pēc 3 minūtes, jā. Nu, līdz ar to, es domāju, lieliska pieredze. Cerams, ka šī spēle nebeigsies, bet mēs atkal varētu ar katru gadu palielināt šo spēļu skaitu, jo, diemžēl tā budžeta dēļ tika nogrieztas spēles, bet cerams, ka ar katru gadu mēs atkal palielināsim spēļu skaitu un ar vien vairāk komandas pieteiksies, jo jau tagad ir tāda kā konkurence. Ne visi, kas piesakās, tiek. Līdz ar to mums ir vajadzīgi spēcīgi Latvijas, spēcīgi jaunieši, motivēti jaunieši, mērķtiecīgi. Šī ir tā spēle, kur patiešām iemāca šīs īpašības.